Augsta godātais Ruka kungs, godātie valsts policijas darbinieki. Sveicu katru no jums valsts policijas 105. Gadadienā. Valsts policija ir tuvākā vienaldze mūsu valstī. Vien pāris nedēļas pēc Latvijas Republikas dibināšanas tika izveidota policija, lai sargātu sabiedrisko kārtību un drošību jaunizveidotajā valstī. Demokrātiska, tiesiska un taisnīga Latvija, tādu to dibināja mūsu priekšteči. Tādu to pēc neatkarības atjaunošanas turpinām veidot mēs. Un valsts policijas loma demokrātijas tiesiskuma un taisnīguma sardzē ir neatsverama. Darbs valsts policijā ir nevien atbildīgs, bet arī pilns risku. Tas prasa drosmi, zināšanas un prasmes, lai Latvijas iedzīvotāji varētu justies droši. Lai tiktu nodrošinātas personas tiesības, interešu aizsardzība, mazinātu vardarbību ģimenēs, sargāta sabiedriskā kārtība un drošība. Jebkurā darbā ikvienam cilvēkam ir vajadzīga gandarījuma sajūta, ko dažkārt dod pat vienkārši paldies, pat goprātīgi paveiktu darbu. Tas ir spēcīgs motivators, īpaši brīžos, kad pagurstam. Es vēlos uzslavēt valsts policiju par ikdienas darbu un drošības sajūtu, ko sniedzat Latvijas iedzīvotājiem. Uzticēšanās reitings valsts policijai paaugstinās gadu no gada, un sabiedriskās domas aptaujas liecina, ka valsts policijai pašlaik uzticas teju 70% Latvijas sabiedrības, kas ir ļoti augsts uzticības rādītājs. Valsts policijas profesionalitāte un zināšanas ir augsti novērtētas arī starptautiski. Latvijas valsts policija sekmīgi sadarbojas ar citu valstu kolēģiem noziedzības apkarošanā, kas mūsdienu hibrīdkara apstākļos nemitīgi iegūst jaunas formas un prasa apgūt jaunas prasmes. Novēlu sekmes jūsu darbā, gandarījumu par godprātīgu veiktu darbu ikdienā un skaistas svētkus šodien. Stāviet modri Latvijas iedzīvotāju sardzē!